Viņas nav domas. 2018. gada 28. septembrā atkal sēd 4 dienas garums punkti, kā paviens nenāk, kārtība paliek sekojoša, un tad es aicinu, tad iet cauri dienas garumai pirmais. Piedalās visi deputāti, izņemot domas deputāti Raiva Kalēja, kurš ir atturēts tiešo vienādu bildīšanu dēļ. Par Somijas tirdzniecību, tātad pārdod par pašizmaksu, pildspaldes cena 67 eiro, magnēta pārdošana cena 25 eiro. Varam, kas par šādu laimu projektu, paldies 8, laimums 15. Lielais par valsts mērdotācijas sadalījumu, tātad domas deputāti apstiprina. Mērdotācijas sadalījumu, mēs redzam viens kopīgais sadalījums, viens divi. Interešu izglītība, 1-3. 5-6, tātad pilskos izglītības iestādes, vai ir jautājumi? Ir priekšnieks labāk apstiprināt šādā veidā mērdotācijas sadali. Varam balsot? Kas par? Paldies, esmu par. Lēmums pieņemts. Par izglītības iestādes vadītājiem un pilskos izglītības iestādes metodiku. Tātad saskaņā ministra kabineta noteikumiem, minimālo algas likmi nosaka ministra kabinets. Pašvaldība var noteikti lielāk, mazāk nekā tagadījumā. Es saprotu, ka mēs apstiprinām, protams, lai varētu lietas korektīt risināt šo te ministrāmi noteikto minimālo iestādes vadītāju metodiku likumu. Kas par šo priekšlikumu? Vai varam balsot? Varam balsot? Kas par? Aizdevam balsot. Paldies, 1, 2, 3, 4, 5, 6 par. Nebalso Lībe un Eternas. Paldies, lēmēt pieņemts. Un par skolotāju dienu, tātad par īpašu ieguldījumu. Par īpašu ieguldību, tātad izglītības iestādes darbā. Četri vietas, tātad par novada pateicību un naudas balvu. 16 izglītības iestādes darba vietas. Un mēs redzam par ko un ko izglītības iestādes jautājumu. Varam par 4-1 balsot kopumā. Kas par? Paldies, lēmums pieņemts. 4-2, tātad par izglītības iestāžu vadītājiem un vietniekiem, tātad par Nīcas vidusskolu direktori, kas balso par priekšlikumu. 2, 3, 4, 5, 6, 7 par, vai tā mans nebalso. Par Rūdes tagad sāpumu skolas direktori, kas balso par 7 par, nebalso un Lībeka, un Nīcas vidusskolas direktori, jā, sēdējās, bet, par Rūdes sāpumu skolas direktori, kas par 6 par, pret 1, un balsošana atbiedalās, paldies, un Nīcas vidusskolas direktora vietnieces, Rūde un Šakale, kas par 8 par, lēmums ir pieņemts. Kolēģi, paldies jums par diskusiju iepriekš un par domas sēdi. Tiekamies kārtējā domas sēdi.